Es esmu Šveices biostruktūras analīzes institūta pārstāvniecības vadītājs Latvijā. Ko tas nozīmē ikdienā, ar ko es vairāk arī Haraldam asociējās, parasti es runāju par smadzeņu biostruktūru, smadzeņu uzbūvi, tātad kā darbojās katra mūsu smadzene. Smadzenes, viņas ir dažādas un kas nosaka mūsu rīcību. Bet šodien es nerunāšu par smadzenēm, jūs redzēsiet šur tur šīs smadzenes, bet vairāk secinājumus no tā. Ko es esmu secinājis un kam es esmu pievērsies. Un pēdējā laikā, uzsilstot darba tirgumu, arvien vairāk es redzu izmisušus vadītājus, kuri satraucās, saka, kur dabūt normālus darbiniekus. Un tas ir tā tēma, kam es esmu vairāk pievērsies un kādā aspektā. Tāpēc, ka vadītāji saka, a, tie jaunie jau vispār nav normāli. Viņi saprot, ko viņi grib. Ja? Un stāsts par mileniāļiem. Vēl viena lieta, ko es sastopos ar mileniāļiem, ir tāda diezgan dogmatiska pieeja, viņi ir tādi. Un es tagad šodien parādīšu, vai patiešām viņi ir vienādi. Un par ko es runāšu par Singapūrā bāzētas institūcijas Head Foundation iniciētu pētījumu 43 pasaules valstīs 16 tūkstoši mileniāļus aptaujājot un mēģinot saprast šo te mileniāļu fenomenu, vai patiešām viņi ir vienādi, vai viņi visi ir par vienu kārti metami. Ok, un es sākšu ar tādu pieņēmumu, vai tas arī parasti, ko ļoti bieži vadītāji saka, kad mileniāļi ir ambiciozi, viņi pat tās ambīcijas nav pat pamatotas. Un šeit būs viens, tātad, viens no jautājumiem, ko es jums parādīšu. Tātad šis pētījums tika veikts 43 valstis, pat dažādi kontinenti, dažādas ekonomikas, un šeit būs arī labi secinājumi. Tātad es dzīvošu labāk kā mani vecāki, mēs jau varam redzēt šajā pirmajā, šajās pirmajās valstīs, trīs valstis, paņēma Čehiju, Poliju, Krieviju. Un kāpēc ņēma šīs valsts? Tāpēc, ka tas ir tuvāk mums. Un šeit jau mēs varam redzēt, šeit diezgan kardināli atšķirās viņu viedoklis un viņu sajūtas. Čehija un Polija vien jau, un Krievija, tad izskatās vispār laikam cits stāsts. Ja? Bet tā ir telpa, kurā, kas ir tuvāk mums. Un tad es pielikšu klāt par tiem ambiciozajiem mileniāļiem, kā tad izskatās vēl citās ekonomikās, kas ir daudz tālāk no mums. Un šeit mēs arī redzam, ka tā tad nav vienprātības šajos te mileniāļos, kā tad, ka viņi dzīvos labāk. Un vēl es gribētu ar šo te teikt, ka viņi nav tik ambiciozi, kā mums šķiet. Atbilde būs prezentācijas beigās, kāpēc tas tā ir. Jā, un šie būs atkal dati, tātad šī ir tā informatīvā prezentācija, ja, kas pirms tam kad vai vajag vēl vienu. Bet pabarošu arī jūs ar konkrētiem faktiem un detaļām, lai kaisītu mītu, šķīdinātu mītu par mileniāļiem. Jā. Un vai manī mītu uzņēmējs, vai viņi visi ir uzņēmēji, un tātad atkal saistība ar ambīcijām, tas, ko mēs varam redzēt, tepat mums blakus, nu arī tie viedokļi krasi atšķirās, kas mums ir. Kanādā, tātad, ja mēs ņemam Kanādā ASV, tad tur viņi ir daudz ambiciozāki, salīdzinot ar mums blakus esošajām valstīm. Es vēl varētu rādīt daudz un daudz valstis, bet patiesībā tas mileniāļu noskaņojums ļoti atšķirās pa valstīm. Un šeit arī varam redzēt, ka viņiem ir atšķirīgas prioritātes. Šeit es jums līdz parādīšu dažādas apgalvojumus, par kuriem viņiem jāsaka, vai viņiem tie ir svarīgi, vai viņiem tie nav svarīgi, bet vēl neatklājot, kas ir tie dažādie faktori, kas tur parādīsies, jūs jau varat redzēt, kā atšķirās dažādas, kādas svārstības šīm te atbildēm. Tātad būt veselam. Krievijā ir daudz lielāka prioritāte. Saka, jā, man tas ir nozīmīgi, salīdzinājumā ar Čehiju un Poliju. Strādāt sabiedrības labāk, kas ir arī viena no lietām, kas ļoti bieži parādās, kad mileniāļiem tas ir ļoti būtisks faktors, arī ļoti būtisks svārstās, ja mēs paņemam šeit Poliju. Polija tā tad ir būtiski atšķirās no pārējām valstīm. Paņemsim par attīstību, par mācīšanos. Viņi negrib mācīties vai viņi grib mācīties, tad šeit mēs varam redzēt atkal
ļoti liela atšķirība par valstīm. Klāt es vēl pielikšu arī Kanādu un ASV, un tas, ko mēs varam redzēt, ka tā tad visvairāk grib mācīties Čehijā, Polijā, bet kur parādās lielākas valsts, tur šī te vēlme krītās. Un kāpēc šādu aspektu rādu? Jo XYZ paaudžu teorija nāk no ASV, un arī ļoti daudz lietas, kas tiek darītas šajā kontekstā, arī nāk no turienes. Un tas secinājums ir tāds, ka mēs nevaram absolūti paņemt citu valstu pieredzi. Jā, idejas mēs varam, bet mums jāskatās, kā tas strādās mūsu valstī. Mums ir jāsaprot, kāds ir tas mūsu mileniāls, kā viņš ir veidojies. Ja parastā klasiskā teorija mileniāls skaitās no 80. Gadiem, tad pēdējos gados pievēršoties mileniāļu menedžmentam pētot viņus, tad es varu teikt, ka mileniāls sākās tikai no 85. Un tāds īsts sulīgs mileniāls Latvijā ir no 90. Gada, kas ir dzimis. Jā. Tad laikam beigās jātaisa balsošana, kurš tad ir mileniāls, kurš nav, kurš sev pieskaita, bet to pēc tam atstāsim uz beigām. Jā, un vēl viena lieta, kas ir hobija. Hobija ir būtisks aspekts, kas tiek arī uzsvērts, kad hobija tiek izvirzīta pārāk augsti. Kad tiek kā prioritāte numur viens salīdzinot pret darbu. Un ko mēs šeit redzam, tātad Čehija, Polija, Krievija, atkal šī ir ļoti liela svārstība šajos te mileniāļu prioritātēs. Jā, un tad ir tāds ļoti provocējošs arī jautājums bija viens šajā te pētījumā. Tātad mileniāļi negrib strādāt, diezgan bieži es dzirdu šādu apgalvojumu, un tātad viņiem tika jautāts, labāk man nav darba, nekā es daru to, kas man riebjās. Un šeit jau nu vajadzētu, ko tad mileniāļiem vajadzētu teikt? Jā, jā. Tad kādi ir šie te dati? Un kā jūs jau varat redzēt, ļoti liela un ļoti plaša amplitūda, kā šis te viss, kāda ir variācija. Un tātad tas, ko mēs varam teikt, kad mileniāļi īstenībā nav slinki. Un es vairāk no šī te pētījuma nepievērsu, šim te pētījumam vairs tik daudz nepievērsīšu papildus jautājumiem uzmanību. Ja kāds vēlās, beigās būs mans e-pasts, es varu arī nosūtīt kopsvilku no šī te pētījuma, un jūs varat paši pētīt un analizēt tālāk, kas tur īsti ir bijis. Bet tātad, kā mēs varam redzēt, ir Austrija, Holanda, Šveice, kas ir gan zem. Jā, tad ir tāds vidējs rādītājs Dānija, Beļģija, bet nu, tātad atšķirība ir ļoti liela. Bet augstākais rādītājs, ka tātad negrib strādāt to darbu, ko es negribu, ir īrī 25%. Jā, un tātad, ko var secināt no šī te visu pētījumu, jo tātad šeit bija mērķis bija saprašos te mileniāļus. Secinājums ir viens, ļoti atšķirās no valsts uz valsti, bet tas, ko izdevās no visām 43 valstīm, izvilkt ārā četras galvenās grupas, kādi tad tomēr ir tie mileniāļi, savalkot, meklējot līdzīgās valstis, atšķirīgās valstis, un tad sarežģīta analīze veicot. Un lielākā grupa no mileniāļiem, jūs būsiet pārsteigti, trešā daļa, tātad tā ir no visiem mileniāļiem, ir gatavi iekļauties standarta menedžmenta struktūrās, tātad gatavi rukāt kāp par karjeras kāpnēm augšā un tā tālāk. Tā kā šī būtu viena grupa. Nākošā ir grupa, kas ir tipiskais mileniāls, ar ko asociējās šis mileniālis, un tie ir jau daudz jaunāki mileniāļi, gados jaunākie, tātad es arī teiktu pēc 90. Gada vairāk, kuri nav gatavi pārdot savu brīvo laiku un tātad rukāt ar melnu muti, bet tātad priekšroku dod savai privātai dzīvei un tad sekundāri nosacīti darbs, jeb kā viņi domā, viņi vairāk domā, ka tātad darbam ir jāsaskan ar manu personību. Un šie te ir viena ceturtā daļa, 25% no visiem šiem, no visas analīzes. Un tad ir trešā grupa, kur ir gatavi strādāt un patiešām smagi strādāt. Viņus ir ietekmējusi ģimene, jo ģimene tomēr tā ir bijis pieņemts. Un viņi grib kļūt par superīgiem ekspertiem.
bet labprāt skatās uz alternatīvām. Un kāpēc? Tāpēc, kad mileniāls ir piedzimis ar alternatīvām. Līdz parādīšu, kāds izskatās Latvijas mileniāls, un tur šis būs iekšā. Un ceturtie ir, kur saka, korporācijas, nē, tur es viņām neticu, un viņi ir diezgan nepārliecinoši un nav gatavi iekļauties šajās te korporācijas schēmās. Tad Latvijas mileniāls. Kas tad ir Latvijā? Ja mēs ņemtu no 85. Gada, Latvijas mileniāls, kāds viņš ir, kāpēc viņš ir tāds, tad no 85. Gada, 92. Gadā, viņam bija 7 gadi, viņš sāk iet skolā. Un kas notiek līdz tam, viņš kļūst savādāks nekā iepriekšējā paaudze. Ja līdz tam bija tā, ka līdz 92. Gadam bija jāgaida Donalds Daks, kur rādīja svētdienās trijos laikam, ja? Četros? Ja, kaut kāds bija tur 3-4 un pāris stundas varēja redzēt. Un tas, kas viņam notiek, ienāk kabeļtelevīzijas video magnetofonu, varbūt mazāk, bet kabeļtelevīzijas viņam pārādā augs Pikachu. Tā ir alter un mileniāls. Galvenais, kas jums jāatcerās, viņam vienmēr ir. Padarīju. Man šis darbs nepatīk, liekas nenozīmīgs, tad es to nedarīšu. 98. Gads, kad ekonomika iet jau tā kā uz augšu, bet kas notiek ir Krievijas krīze un ko viņš redz, par ko jāmācās, nezinu, nu, turpinu mācīties un īstenībā mācības sistēma mainās un viņš saņem ļoti daudz diplomas par visu kaut ko, tāks, ka viņš labākais tajā vai tajā, visādi konkursiņi un tas ir tas, ka pēc darbā nepieciešams dažādas nominācijas. Tālāk nu ir tas 98. Gads, un tad pienāk 2003. Gads, kad mājasaimniecībās jau 2000. Gadu nu ir parādījušies datori, un tas nozīmē to, ka šie cilvēki ir vēl lielāka alternatīva, viņiem kļūst, un draugs viņiem ir dators. Un tad, kad viņš tātad 2003. Gadā viņš domā par ko mācīties, un tad viņš skatās, es mācos, a visi piķi rauš. Un īsti kā tad ir iet strādāt vai mācīties, un labi, ja viņš arī izmācās 2008. Gadā, viņam pasaka, nu viss ir, tev ir diploms, ej strādāt, un tad, kad es aizēju pie jums strādāt, jūs sakat, ej, ka tu ar to diplomu tālāk, un visas ekonomiskās teorijas, ko mācīja augstskolā, nestrādā nekas, tā kā līdz to viņam nav ticība, un tāpēc ir tāds mileniāļi ir diezgan nežēlīgi, un viņi pat var pateikt, nu, ko tie vecie perdeļi zina. Viņi tikai stāsta gudri, bet nekas no tā nestrādā. Un tas ir saistīts ar šo te. Jā. Un tad pēdējā lieta, ko tad darīt ar šiem te mileniāļiem? Un patiesībā mileniāļiem vienā parokā ir alternatīva. Un ja viņam nešķiet šis darbs jēgpilns, tātad viņš arī nestrādās, bet jums, protams, ir nepieciešams, lai viņš strādā to jūsu darbu, un stāsts ir par motivāciju, par kvalitīvu pieeju darbā ar cilvēkiem. Visgrūtāk ir tiem vadītājiem, kuriem viens vadītājs 50 darbinieki tiešā pakļautībā, kuram nav laika pievērsties. Jums ies grūti. Un tātad jāparāda ir jēgpilns darbs, un ko tas nozīmē? Kā parādīt jēgpilnu darbu pie kases? Un es tikko biju Singapūrā, un es no Singapūras atvedu vienu praktisku piemēru, kā tas izskatās, jo šī ir konference par personīgo pieredzi. Un es jums uzdošu jautājumu. Sakiet, tas cilvēks, kas tīra tolet, viņš arī jāmotivē? Obligāti. Jā. Un tātad viņam ir nepieciešams ieslēgt gaismu. Un te būs piemērs no Singapūras, kur tātad... Šeit jūs varat paskatīties video, ko es nofilmēju ar mobilu telefonu, paši izlasiet. Tātad, lūdzu novērtēt, kā jums gāja šeit toaletē, vai jums patika, vai jums nepatika. Un bez tā visa vēl lūdzu novērtēt šī cilvēka vārdu, šo cilvēka darbu, tātad viņa vārds un viņa fotogrāfija. Ko tas nozīmē? Managements čakarējās taisīja aplikāciju, tātad lieklāt fotogrāfiju, un novērtēt šo cilvēku, un ko viņi pēc tam dar, viņi rāda, re, kā cilvēki ir apmierināti, ar tavu darbu vai nav apmierināti, un tas vēl ko pasaka, ka tātad tu esi mums svarīgs, mums ir svarīgi, ka tu šo lietu sakārto, nevis vienkārši aizie, ka tur savāc, tur beigais bardaks, ja? Bet ka tu to dari kvalitīvi. Mana pieredze no šī ir, es gāju iekšā toaletē, šis te vīriņš ir iztīrījis kabīni, viņš nāk ārā, viņš man saka, lūdzu,
Vai tas ir viņa aicinājums to darīt? Nē, tas ir menedžments, kurš pārliecina viņu par to, ka tavs darbs mums ir svarīgs. Tādu servisu es biju tikai redzējis Eiropā, kā Annas naktsklubā, kur dala salvetes, ja? Bet tur bija cita loma šim te cilvēkam, bet šajā gadījumā te ir tas, kurš uzkop, viņš saka, lūdzu, es šeit esmu visu sakārtojis. Nac un... Ja. Labi, paldies par uzmanību, šeit ir mans ēpasts.